Labdien! Es ceru, ka jūs mani dzirdat, jo ir interesanti runāt, kad pati es nesaku, tā kā nedzirdu sevi šai gadījumā. Labi, bet jebkurā gadījumā mūsu webinārs šodien sauca zirgu asistētu terapiju un mācīšanās. Un pastāstīšu, kas tas ir, ko tas nozīmē. Latvijā tas ir kaut kas ļoti, ļoti jauns. Ar to es teikšu, ir tā, tikai sākums tam visam ir un nav īsti, neviens ar to nenodarbojas. Bet pašas saknes tam visam ir jau vairāk kā 20 gadus pasaulē ar to nodarbojas un zirgus izmanto zirgu asistētā mācīšanās un psihoterapijā. Rīzāk latviski tas droši vien, ka būtu mācīšanās kopā ar zirgu vai mācīšanās līdzdarbojoties zirgam, piedaloties zirgam procesā, piedaloties zirgam gan tajās mācību procesā, gan terapijas procesā. Pieeja ir jauna nosacīta, protams, kā jau es saku, bet tā ir izaugusi no dzīvnieku asistētās terapijas, kas pasaulē ir zināma jau senāk. Un pirmsākumī šim visam ir meklējumi Amerikas Savienotajās valstīs. No sākuma es noteikti gribu teikt, ka zirgu asistēta mācīšanās un zirgu asistēta terapija ir arī vēl viens trešais veids, ko varam darīt ar zirgiem, ir, kad zirgi piedalās komandu veidošanas procesā. Bet tā noteikti nav reiterapija, jo ļoti, ļoti bieži mēdz dažkārt sajaukt šīs lietas. Reiterapija, lai mēs visi saprastu, reiterapija ir pārsjāšana zirgam mugurā, kur noteikti un obligāti piedalās viens, vismaz viens cilvēks ar medicīnas izglītību. Un tā ir fiziska jāšana zirgam mugurā, kur tiek speigti vai nu vienkārši cilvēks sēž, vai tiek speigti kaut kādu speciālu vingrojumu. Un parasti viens cilvēks vēd zirgu, un otrs cilvēks ir tas, kurš ir mediķis, un kurš zina, kā tieši tam cilvēkam būtu, kas viņam būtu jādara, vienkārši jāsēž, jāvingro, jākustās vai tā. Šis, par ko šodien es stāstīšu, tā nav reiterapija. Tā tiešām ir mācīšanās un terapija, zirgam līdzdarbojoties procesā. Nu, vai arī komandas veidošana, kā jau es pieminēju pašā sākumā. Un pavisam īsi es izstāstīšu, kā es pati līdz tam nonācu. Zirgi man ir patikuši vienmēr jau no bērnības. Es atceros, es biju pavisam maziņa, cik es varu sevi atcerēties, dzīvoju laukos. Manā ģimenē zirgs nebija, bet, protams, tajā laikā kaimiņiem zirgi bija. Un tāpat šur tur kādreiz kāds aizbrauc ratos garām pa ceļu, un tad es skrēju tur uz ceļa malas un skatījos, kamēr vien tas zirgs pazūdais līkuma. Man tik ļoti viņi patika, vai arī es biju tik priecīgi tajos gadījumos, kad mamma, vecāmama, vecais tavs aizdevās pie kaimiņiem un paprasīja zirdziņu, jo vajadzēja apart dārzu, atvest kaut ko no dārza, kaut ko aizvest. Tā bija laime priekš manis. Nu, lūk, bet vāja laiks. Un kaut kad jau krietni vēlāk gadus, man bija gadi 20 mazlietiņu pāri, kad es pati sāku darboties ar zirgiem. Mācījos ar viņiem apieties un nokļuvu vienā stalī, kur sāku apgūt zirgu dabisko apmācību. Tajā laikā man iedava zirgu vārdā Pele, pavisam jaunu zirgu, kurš tagad ir mans zirgs, tā mums kopā tās ceļš izveidojās. Un man tik ļoti patika, man patika darboties ar viņu, bet vienlaikus es arī nemākot lietas, es jutos brīžam diezgan bezspēcīga tajā visā, kad zirgs ir jauns, zirgam ir daudz enerģijas, zirgs ir aktīvs, zirgs dara tā, kā viņš grib, nekā tā kā varbūt es tajā brīdī gribētos. Un pie kā es nonācu, kad īstenībā tas procesā, jo vairāk es kādā brīdī dusmojos par savu bezspēcību, jo vairāk arī zirgs sāka mani neklausīt un niķoties. Un tam bija ļoti tieša saistība savā starpā. Tajā brīdī, kad es ielpoju
kļuva mierīga, arī zirgs kļuva daudz vairāk uz sadarbību vērsts. Gāja vēl laiks, un vēl pēc kaut kāda laika es uzzināju, kad izrādās pasaulē, nu jā, sāk izmantot zirgus terapijā. Un tas bija toreiz, priekš manis tāds likās sapnis un likās, saka, Dievs, cik tas ir interesanti. Tas varētu būt kaut kas, kas iespējams man varētu patikt un saistīt. Un tā lēnām, nu jau 2017. Gadā, atceros psihoterapeitei Natālijai Ivanovai, es ieminējos, un te es nonāku līdz savam pilotprojektam, es ieminējos par šādu lietu, ka pasaulē izrādās zirgus izmanto psihoterapijā un mācīšanās kopā ar cilvēkiem. Un viņa man teica, Dace, vēlies, es tev varu piedāvāt šo iespēju. Un stāsts tad ir sākās ar biedrību Vigor, kas ir biedrība priekš cilvēkiem, kas ir cietuši insultu, kas ir pārdzīvojuši insultu, saslimuši ar insultu, un arī viņu tuviniekiem. Un tā soli pa solītim varu teikt tikai lielu, lielu paldies gan biedrības vadītājiem, gan arī šiem cilvēkiem par uzticēšanos, jo viņi bija pirmie, ar kuriem kopā es pati gāju šo ceļu, sāku šo ceļu, un kuri man uzticējās, un mēs kopā sākām iet šo ceļu. Tagad es mazliet droši vien pastāstīšu par to, kas tad galu galā vispār ir zirgu asistētā mācīšanās un zirgu asistēta terapija. Tātad zirgu asistēta mācīšanās tā ir uz pieredzi balstīta metode, kas palīdz dalībniekiem attīstīt savas komunikācijas prasmes gan personīgi, gan profesionāli. Tas palīdz uzlabot problēmu risināšanas prasmes, celt pašapziņu, apzinot savas stiprās puses un attīstāmās puses, apzināt un attīstīt savas līderības prasmes un daudzas citas lietas. Savukārt, tā pavisam īsi varētu teikt, ka zirgu asistēta psihoterapija ir uz pieredzi balstīta psihoterapeitiska iejaukšanās. Tas jau ir daudz dziļāk nekā vienkārši mācīšanās, kas ietver zirgu kā līdz terapeitu. Un tā ir efektīva apvienojot arī ar klasisko terapiju kabinetā. Gan mācīšanās, gan terapija, tas ietver ļoti daudz un dažādas lietas. Tas var būt sākumā gan vienkārši rūpēšanās par zirgu, zirgā atvešana sākumā no ganiem, zirga saķem, sasukāšana, sakopšana, gan arī tā ir barošana, un tās ir nodarbības no zemes, atšķirībā no reiterapijas, par ko es minēju, ka tās ir darbības mugurā, un tā ir vērsta uz fizisko veselību vairāk, bet ne tikai, protams. Un šajā gadījumā tas reti ietver jāšanu, bet var arī dažreiz būt, kad iespējams, ka cilvēkam ir jāpārvar kaut kādu baiļu sajūtu, un tas var arī ietvert jāšanu. Bet pārsvarā es piepraktizēju nodarbības no zemes, un mācīšanās un terapiju mēķis ir praktiskās nodarbības, kas pievērš uzmanību klienta sajūtām, emocijām, viņu raksturīgajiem uzvedības modeļiem. Kādēļ tieši, mēs vēl atgriezīsimies pie šī, bet tagad es gribu parunāt par to, kādēļ tieši tiek izmantoti zirgi un kāpēc zirgi ir tie, kuri tiek izmantoti terapijā. Dede Bīzlija, viņa ir terapeita ar vairāk kā 30 gadu stāžu, individuālā pāru un ģimenes terapeite, Amerikā dzīvojoša. Un viņa saka, ka zirgi tāpat kā cilvēki ir sociālas būtnes, kuru bara dinamika ļoti līdzīgā cilvēka ģimenes sistēmai. Savukārt ir divas organizācijas, kuras ir galvenās šajā jomā, kas attīsta un virza un pilnveido šīs terapijas, zirgu asistētās terapijas un mācīšanās, un viena no tām, kas ir EGALA modelis, saka, ka ir drīz galvenās atbildes uz jautājumu, kādai tieši zirgi tiek izmantot šādās terapijās un kādai tieši zirgi ir efektīvi. Un pirmais no tiem ir tas, ka zirgi ir inteliģenti medijuma dzīvnieki.
Ja mēs nosacītu dzīvniekus, dalām divās grupās. Vieni ir medījuma dzīvnieki, un otri ir medījuma dzīvnieki, un otri ir plēsoņas. Tad zirgi, protams, pieder pie medījuma dzīvniekiem. Un lai arī tūkstošiem gadu zirgi dzīvo kopā ar cilvēkiem, viņiem kā dzīvniekiem, kas savvaļā ir medījums, ir raksturīgi izteikti jūtīgi pret vidi sev apkārt un spēja nolasīt citu patiesos nolūkus. Viņi nemelo un neizliekas, jo viņiem ir jābūt ārkārtīgi jūtīgiem. Ja jūs varbūt esat bijuši saskarē ar zirgiem, vai esat varbūt kaut kur filmās redzējuši, varbūt savvaļus zirgus kaut kādās National Geographic vai citās filmās, jūs redzēsiet, ka zirgi vienmēr dzīvo baros, zirgi nedzīvo atsevišķi, un tiklīdz kā kaut kur tuvumā krūms iekustās, kaut kur notiek, zirgi uzreiz satraukti vai netiks satraukti, protams, paskatās apkārt, lai novērtētu, kas ir noticis. Viņiem ir jābūt, tā kā viņi ir medījamie dzīvnieki, viņiem ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem, gan no tā, kad kāds cits pakustās, jo varbūt, ka tā ir zīme, kad ir jāsbēg un jāskrien, un tas ir, kas viņa ķermeņa valoda to saka, vai varbūt krūmos ir vilks, varbūt tur ir lauva vai kaut kas cits. Tādēļ viņi ļoti vērīgi pret to, kas viņiem notiek apkārt. Turklāt, kas ir ļoti interesanti, kad arī zirgiem ir gandrīz 360 grādu redzesleņķis, un viņiem ir vislielākās acis no visiem zīdītājiem, kas dzīvo uz savu zemes. Liekās varbūt, ka zilonim, bet nē, zilonim izrādās nav lielākās acis, tas ir zirgiem. Un zirgi instinktīvi analizē un reaģē arī uz mūsu cilvēku ķermeņa valodu un neverbālām norādēm, jo viņi ir pieraduši to darīt viens ar otru barā. Un tādēļ viņi caur šo sniedz ļoti vērtīgu atgriezinisko saiti. Un tas viss kopumā padara šos dzīvniekus par ļoti jūtīgiem, ātri reaģējušiem un ļoti, ļoti autentiskiem. Respektīvi, viņi jūt un viņi rīkojās tā, kā viņi jūt. Viņi dzīvo šeit un tagad. Zirgs nedzīvo tā kā cilvēks ar prātu, kas notiks. Ja notiks, zirgs reaģē šeit un šobrīd. Un tas ir liels plus šajās terapijas attiecībās ar cilvēkiem, jo viņi šādā veidā parāda, kas notiek ar cilvēku, bet par to es arī vēl pieskaršos. Otrs, ko uzsver Egāla modelis, ir, ka viņi ir lieli un spēcīgi, un tieši pateicoties savam izmēram un spēkam, zirgi var izsaukt dažādas reakcijas un emocijas atkarībā no mūsu dzīves pieredzes. Tas rada iespēju izpētīt spēka dimensiju mūsu attiecībās, un mēs nevaram vienkārši kontrolēt zirgu, jo zirgs, ja mēs padomājam, zirgs normāli standarta zirga izmērs, zirga svars ir 600, 700 un pat 800 kilogramu, kas tas ir pret mūsu svaru. Un tieši tādēļ bieži vien ļoti, ļoti vērtīgi ir, kad zirgs parāda Zirgs ar savu uzticēšanos cilvēkam, ar savu spēku, ar savu lielo izmēru ļoti labi palīdz terapijā tajos brīžos, kad cilvēks ir bijis iespējams vardarbīgās attiecībās, iespējams kaut kādu milzīgu šķēršļu priekšā savā dzīvē, kur viņam liekas, ka viņš netiek pāri un ka viņš nevarētu tikt pāri. Un ja viņš var tikt un sarunāt ar šo lielo dzīvnieku, kad mēs darām to, ko mēs darām, un ejam kopā pāri tam šķērslītim, ejam kopā apskatīties, kas notiek laukuma vai manēžas otrā galā, pārkāpsim pāri tam gomītim. Tas es pati esmu redzējis un pati esmu piedzīvojis tos mirkļus, ka cilvēks saka, ja es sajūtu, ja jau es varu ar šo dzīvnieku, par kuru es nekad dzīvē neesmu, neko, man nekas kopīgs nav bijis, tad ko tad es nevaru dzīvē izdarīt, savā dzīvē nevaru izdarīt. Jā, tātad, un trešais, kā jau es arī pieskāros, kad zirgi ir bara dzīvnieki ar atšķirīgām personībām, un savvaļā, arī staļos, zirgi dzīvo baros ar skaidru hierarhiju, lomām un attiecībām, un hierarhijā ir ļoti noteikts, kurš zirgs ir pirmais hierarhijā, kurš ir nākamais, kurš ir trešais. Un tieši pateicoties bara dinamikai, sociālam raksturam un piemītošai zinkārīgai,
Zirgi spēja viegli pieņemt un sajust viens otru noskaņojumu un ir ļoti, ļoti tendēti uz bara, saviem bara locekļiem, kā arī cilvēki ģimenē mēdz būt. Un tādēļ patiesam bara dalībniekam tas nozīmē sinerģiju un saskaņu, kādai mums būtu forši tāda valdīt arī ģimene. Jo vairāk indivīds ir saskaņots un saistīts ar baru, jo lielāk ir izdzīvošanas iespēja arī savvaļā. Un zirgiem piemīt izteikts personības atšķirības. Viņi var būt gan stūrgalvīgi, gan rotaļīgi. Katrs ir dažāds, bet vienmēr viņi ir klātesoši un vienmēr viņi piedāvā beznosacījumu pieņemšanu, kas ir galvenais dzirdinošais faktors. Zirga asistētas nodarbības ļauj ieraudzīt cilvēku uzvedības modeļus. Zirgi ir patiesi, viņi nemelo, lai izpatiktu cilvēkiem, un viņi ir cilvēku emocionālais spogulis. Viņi reaģē līdzīgi kā cilvēks. Ja cilvēks tuvojas dusmās, zirgs virzīsies prom un var kļūt stūrgalvīgs. Zirgs nekad neslēps savas emocijas, jo no tām ir atkarīga izdzīvošana. Un šeit tieši ir tas faktors, kas ir tas, ka pēc zirgu mācīšanās kopā ar zirgu un terapija kopā ar zirgu strādā. Jo cilvēki var izlikties savā starpā. Mēs varam viens otram samelot, mēs varam izlikties, ja man prasa, kā iet, var atbildēt, kad iet labi, lai gan varbūt nemaz nav tā, vai tieši otrādāk. Bet zirgi neizliekās. Viņi reaģē tieši tā, kā viņi jūtās. Viņi vienmēr ir klātesoši, vienmēr ir jūtīgi un vienmēr ir gatavi sadarboties, lai kā tas arī neliktos, ka liels dzīvnieks, ko tad viņam no manis vajag. Bet zirgi ir bara dzīvnieki, un viņi īstenībā ļoti labprāt pat gatavi sadarboties un pakļauties. Ja vien viņi atzīst cilvēku par savu līderi, jo savvaļā arī zirgu varā vienmēr ir divi līderi. Viens ir ērzelis, un ērzeļa loma ir aizsargāt baru no plēsoņām un neļaut noklīst baru locekļiem. Un viņš ir ļoti rūpīgs un gādīgs, un viņš var būt ļoti rūpīgs un mīlos tēvs saviem kumeļiem. Savukārt, otrs līderis ir alpaķēve, kura varbūt nemaz, absolūti nemaz nav tā spēcīgākā un stiprākā, toties viņa ir gudrākā un pieredzējušākā, jo viņa vienmēr zinās, kur ir tuvākais ceļš uz ūdenskrātuvi, kur būs drošāk, kur ir ēdiens, ūdens, patvērums. Viņai nav jābūt stiprākai. Un tieši tas, kad es stāstu arī šo cilvēkiem, kas atnāk uz terapiju, piemēram, ar insultu, viņi saka, nē, bet es jau nevaru, jo es tiešām fiziski nevaru izdarīt to un šito. Un es viņiem stāstu šo, kad īstenībā alfa ķēve, kas ir līderis, viņa nav stiprākā, viņa ir gudrākā, viņa ir tā, kurai ar iekšējo sajūtu viņa parāda, kad es zinu, kā tam būs būt. Un pārējie zirgi ir gatavi tam klausīt. Un tieši tas pats arī notiek attiecībās ar cilvēkiem. Ja cilvēks jūtās pārliecināts, tad arī zirgs ir gatavs sekot. Kā notiek pats šis process? Pats process notiek tā, kad cilvēkam nav absolūti jābūt zinošam, viņš pat varbūt nebijis nekad dzīvē, viņam nav jābūt pat satikušam zirgu iepriekš, viņš varbūt ir jāis, varbūt nav jāis, tam vispār nav nozīme, jo kā jau es teicu, mugurā šeit neviens nesaiž un pārsvarā mugurā mēs nevienu zirgam neliekam, tās ir tikai un vienīgi darbošanās no zemes. Un pašā pirmsākumā tas varbūt vienkārši zirga paglāstīšana, lai sajustu, kas viņš ir, kā viņš reaģē. Tā var būt samīļošana, tā var būt pačubināšana, tā var būt paglāstīšana, tā var būt vešana saitē, tā var būt jau nākamajā etapā tie ir kaut kādi uzdevumi, kurus dodu, kas ir jāizpildā. Ierobežotā laukumā, piemēram, pāriešana pāri kaut kādiem pavisam nelieliem šķērsliešiem, apgriešanās, apstāšanās, jebkas, tas varbūt arī tikpat labi, tā varbūt došanās uz mežu. Ļoti bieži cilvēkam nav vajadzīgi nekādi sarežģīti uzdevumi, viņam ir vajadzīgs, jau tā dzīvē pietiek visa kā,
viss ir, viss ir varbūt, nezinu, Covid laikā tur ir grūti un jādzīvo ir mājās un ierobežotā telpā, nevar satikties ar citiem. Un šis ir kā reiz varbūt tāds mierīgs brīdis, kad pabūt ar sevi un iziet dabā. Un tad tā mēs vienkārši dodamies uz mežu. Ejam uz mežu, zirgs līdz, ejam uz mežu pastaigāties. Nodarbībā, vienas nodarbības ilgums ir 45 minūtes. Un kā es teicu, tās ir ļoti dažādas nodarbības, varbūt ļoti dažādas. Kādās situācijās var noderēt un kādās situācijās noder, ja ko zirgs galu galā var dot cilvēkam, ja, ja mēs skatāmies tīri par zirga mācību, kas ir mācoties ar zirgu kopā. Tad ir galvenās sešas lietas, kuras, es teiktu, cilvēki var mācīties no zirgiem. Pirmais ir komunikācijas prasmes, jo zirgi reaģē uz cilvēku uzvedību tieši un bez izlikšanās. Kā jau es minēju, viņi nemelo. Darbojoties ar zirgiem, cilvēki pamana savus apzinātos un neapzinātos uzvedības modeļus, kurus mēs izmantojam iedarbībā ar citiem cilvēkiem. Pamanot, kā atsaucas zirgs un reaģē uz cilvēku uzvedību, iespējams ieraudzīt, kā attiecamies pret citiem, kā mūsu uzvedība var ietekmēt viņus un kā viņi par to patiesi jūtās. Jau manis pieminētās dusmas, kuras es pats savu laiku esmu savā bezspēcībā neprotot apieties. Es esmu izjutusi dusmas, protams, es nedarīju pāri, bet nu, es, cilvēks dažreiz jūt dusmas, tad, kad viņš jūtās bezspēcīgs. Kā man tagad būtu un ko man tagad darīt? Un šeit es varu pastāstīt vienu piemēru konkrētu. Atnāk sieviete ļoti mierīga, it kā nosvērta, it kā mierīga, tiešām tāda ļoti uzmanīga, ļoti klusa. Es viņai iedevu uzdevumu manēžā, darbojoties ar zirgu, iet pāri pavisam nelieliem šķērslīšiem, apstāties, pagriezties, atnākt apakaļ, un es skatos, ka zirgs paliek arvien agresīvāks, tāds uzvilcies, tāds dāra it kā, bet ļoti nelabprāt dāra. Es redzu, ka viņš, ja vien viņš nebūtu saitē, ja vien viņš nebūtu pie pavadas, viņš labprāt būtu jau aizmucis sen projām. Un viņš tā kā pagriež pret viņu un sāk jau tā kā mazliet tā kā parādīt, ka viņam tas nepatīk. Es jautāju sievietē, kas notiek? Un saka, nē, nu laikam vienkārši tāpēc, ka es neprotu ar viņu apieties. Tāpēc, ka es nekad neesmu ar zirgiem darbojusies, es neesmu nekad to darījusi, droši vien, ka tas ir tāpēc. Bet zirgs paliek ar vien vairāk un vairāk dusmīgāks. Beigu beigās, kad mēs beidzam darboties, un saka, nē, man nesanāk, un nē, nevaru šito, es laikam es vienmēr esmu tāda. Un galu galā mēs nonācām pie tā, ka viņa saka, īstenībā man vienmēr ir prasīts, lai es vienmēr visu izdaru ļoti labi, un man ir tik ļoti bail, ka es kļūdīšos, un es jūtos tik dusmīgi uz viņu, kad viņš nedara to, ko es prasu no viņa. Viņi sajūt dusmas, jo mēs bieži vien otram cilvēkam mēs nepateiksim, es esmu uz tevi dusmīgs, tāpēc, ka tu dari to vai nedari šito. Bet zirgs to sajūt, viņi spēja nolasīt no mūsu neverbālās komunikācijas, viņi spēja nolasīt no mūsu iekšējās saspringuma, viņi to spēja nolasīt un viņi to parāda tieši. Un patiesībā es vienmēr saku, ka īstenībā galvenais šajās nodarbībās ir klients un zirgs. Cilvēks, kas ir, es piemēram no malas, es esmu blakām. Ja vajag, es iejaukšos, ja es pieiešu klāt, lai process noritētu droši, lai process noritētu drošība, protams, ir svarīgākā, bet jo mazāk iejaukties, jo labāk ir ļoti vērtīgi un svarīgi ļaut procesu vadīt tieši abiem šiem iesaistītajiem cilvēkam un zirgam. Un skatīties, kas no tā, es varu būt tikai kā tulks pa vidu šim procesam, lai pastāstītu un uzdotu īstajā brīdī, varbūt īstos jautājumus, vai parādītu kaut kādas lietiņas, kaut kādas momentiņas, kurus es pamanu, ko dara zirgs un kas tad notiek ar šo cilvēku. Un tad, kad mēs izrunājam arī ar šo sievieti, viņi saka, jā, īstenībā tā ir, es jūtos bezspēcīgs, jūtos dusmīgi uz viņu. Pēc tam mēs izgājām šo vēlreiz, izrunājām, viņi izgāja vēlreiz un bija jau krietni labāk. Vēl viens ļoti uzskatāms piemērs man nāk prātā,
ar vīrieti. Viņš teica, ka viņš ir darbojies ar zirgiem, viņš daudz ir ar viņiem strādājis, bērnībā kādreiz laukos, viņam ir bijis jāar tur dārs, viņš nebaidās no viņiem, ļoti pārliecinoši paņēma pavadu, aizgāja pastaigāties ar viņu un skatos atkal un es redzu, ka zirgs paliek dusmojās, paliek agresīvs, viņa mēģina viņam tā kā mazliet iekost. Ne stipri, bet tā kā ar lūpām, tā kā biegli mazliet viņu pieķert viņam. Viņš vienkārši iet uz priekšu un viņam mēģina vēl viņam kaut kā, nu tā kā pieķert, tā kā mazliet tā šitā, pagriež sānu. Viņš vienkārši iet, es jautāju, kas notiek. Viņš saka, ai, nē, man viss viena alga. Viss ir viena. Nu, nekas, nu, es te atbraucu, bet īstenībā jau man viss ir viena alga. Nu, ko es daru, es nezinu, kādu vispār tam ir jēga un tā tālāk. Viņš iet uz priekšu un zirgs paliek vēl niknāks, zirgs paliek vēl dusmīgāks, jau sāk mazliet viņu spert ar kāju. Tajā brīdī es jums apstādinu, saka, kas notiek starp jums, kā jūs jūtaties. Un viņš saka, bet viņa uzvedās tā kā maz bērns, nu tā kā maz bērns, kuram nepievērš uzmanību. Un ko dara mazi bērni, tad, kad viņiem nepievērš uzmanību? Tieši tā, ja viņiem nepievērš uzmanību, viņi mēģina, ja ne ar pozitīvo, tad viņi mēģina ar negatīvo uzvedību. Un īstenībā vienaldzība ir viss lielākais ļaunums patiesībā, kas var būt. Ja ir prieks kopējs, tad ir forši. Ja vēl viens uz otru tā kā reaģē un pasaka, jā, es uz tevi dusmojos un tāpēc, tas arī tur ir apliecinājums, ka tas otrs cilvēks ir, kad es esmu, ka viņš ir, ka mēs esam. Bet ja ir vienaldzība, tas ir vistrakākais, kas var īstenībā var būt, jo tad nav nekā, tad manis nav. Un šeit šajā gadījumā zirgs mēģināja to parādīt. Bet īstenībā, kā mēs arī nonācām vēlāk pie tā, ka viņš rādīja to, kā jūtas cilvēks iekšēji. Un arī mēs beigās nonācām pie tā, ka viņš saka, īstenībā man viss ir tik ļoti vienalga, jo visiem es esmu vienalga. Viņš atbrauca vēlreiz, pēc pāris nedēļām viņš atbrauca vēlreiz, un es neteikšu, ka viss bija labi, nebija viss labi, bet pašās beigās, kad zirgs piegāja pie viņa un pielika viņam purniņu, viņš paglauda, viņš teica, es laikam sajūtu, tas priekš manis bija ļoti liels, tas bija tiešām prieks. Tā, bet mēs pie sešām lietām, kuras var mācīties no tā kā, vai ne? Jā. Tātad sevis apzināšanās ir arī tas, kas notiek šajā procesā. Te es arī varu viens stāstīt. Arī konkrētu piemēru atnāca arī cits, pilnīgi cits vīrējs, kurš saka, jā, es arī bērnībā ar zirgiem darbojos, forši man viņi patīk, lecu viņiem mugurā tur bez sagliem un tā tālāk. Un es biju mazs puika līdz 10 gadiem, un tam man tēvs parādīja, kā tas zirgs tingri jāpaņem, lai viņš mani klaus. Un viņš atnāk, viņš dara to pašu. Protams, atkal zirgs sāk reaģēt, jo viņai nepatīk, ka šādi dara zirgam. Un šeit pietika īstenībā pastāstīt un parādīt tikai to, ka patiesībā tu vairs neesi maz, tu esi liels. Un mazam cilvēciņam, mazam bērnam toreiz, lai tas lielais zirgs klausītu, viņam, protams, bija jāpielieto kaut kāds zināms spēks, lai viņu varbūt pagrieztu, pavilktu kaut kādā virzienā, lai viņš sajustu un sāktu reķināties ar to cilvēku. Bet tad, kad cilvēks ir pieaudzis, viņam vairs nevajag izmantot tik daudz spēku. Viņš saka, zini, jā, es mājās arī šitāpat daru, sieva arī šitāpat ar, nu, tā kā izkomandē. Nē, fiziski nē, bet nu, es viņu vispār izkomandēju, es vispār par šito sāku aizdomāties, varbūt nē. Un tā viņa uz mani visu laiku dusmojās un saka, kāpēc es tā darot. Un jā, es varu saredzēt līdzības ar to, ko es daru ģimenē. Jā, tiešām tā ir. Varbūt, ka tiešām man vajag mierīgāk. Lai gan cilvēks tiešām pēc savas, es pat teiktu, ļoti labsirdīgs un absolūti neagresīvs savā būtībā. Nākamais šeit ir baiļu pārvarēšana. Baiļu pārvarēšana ļoti bieži cilvēkiem ir. Man pašai kādreiz es strādāju un darbojos ar cilvēkiem, kas ir bijuši vardarbīgās attiecībās. Un tad tas iedveš ļoti lielas bailes arī turpmāk. Varbūt un kaut ko mēģināt darīt, uzdrošināties. Un šis ir tas gadījums, ko es teicu. Tad, kad atnāk šeit un cilvēks saprot, kad viņš tiek galā ar šo lielo dzīvnieku,
tad viņš vairāk daudz arī noticis sev. Vēl viens tāds ļoti spilgts piemērs arī par vienu sievieti no Vigor biedrības insulta. Viņa atbrauca pie mums ar nūjiņu rokās. Viņa teica, nē, es varu stāvēt, es varu staigāt, man ir baili bez nūjas. Nē, es neju bez nūjiņas. Es varu tikai iet balstoties uz nūjiņas. Un, nu, protams, ja viņa saka, es tam ticu, es pievedu viņai zirgu, samīļot zirgu, paglāstīt. Es domāju, labi, mēs arī droši vien nekur neiesim vienkārši. Lai ir tas prieks par komuniku. Viņa saka, jā, man zirgi ļoti patīk, bet nē. Pēc brīža viņa man saka, vai mēs drīkstam pastaigāt, vai mēs drīkstam mazliet viņu paieties. Protams, ka drīkst paieties. Es vēl nostājos viņai aiz muguras, jo man likās, ja nu kaut kas notiek, tad es esmu tur pat. Un tajā brīdī, kad viņa sāk iet ar zirgu, viņa nemanot tā dod nūjiņu blaku stāvošam cilvēkam. Un tad, kad mēs viņai pēc, nezinu, minūtēm 10, kad viņa lēnā garā pa laukumu bija pastaigājusi, un mēs viņai sakam, bet jūs staigājāt bez nūjas, jo viņa bija apstājusies, un tā kā viņai tā nūja bija atdot, nē. Un tikai tad, kad viņa ieraudzīja sevi nofilmētajā video, viņa bija pārsteigt un saka, jā, es tiešām to darīju, es varu pastaigāt bez nūjiņas, es varu to pati. Tā arī savā ziņā sevis un baiļu pārvarēšana. Ļoti, ļoti labi strādā robežu uzstādīšana, jo ļoti bieži mēs, ir visiem zināmi cilvēki, kas ir gatavi paņemt vairāk un vairāk darbu un vēl vairāk, viņi saka, ārprāts, un man tik nāk tie kolēģi un iedod vēl darbu, un es nevaru atteikt, un mājās arī man tāpat, un man jau tā esmu pārstrādājusies, un man tik vēl un vēl, vēl kāds papras, lai kaut ko izdara, un sadarbībā ar zirgu ļoti ātri parāda, zirgi parāda ļoti ātri šos maz adaptētos uzvedības paternus, un viņi ļoti māks parādīt, kurā brīzdī cilvēks ļauj ļaut pārkāpt pār savām robežām, jo zirgs ir būtne, kurš pienāk klāt un viņš nemanāmi uztumjās virsu, pāgrūž vieglītēm ar purnu, panāk vēl solīti tālāk un ļoti labi šeit parādās cilvēki un viņi saka, jā, es tieši to pašu daru ar citiem, tiklīdz man kāds kaut ko prasa vai kāds kaut ko saka, vai tu vēl varēsi, vai tu vēl kaut ko, es tieši tāpat arī daru, es atkāpjos apakaļ vai piekāpjos, man jau nevajag, vajag citiem un es ļauju kādam citam būt galvenajam, nevis man. Un šeit arī mēs mācamies kopā ar zirgu, kad rekur tā ir tava robeža, un šeit ir mana robeža, un šeit ir mana personīgā telpa, un tā ir tava personīgā telpa. Un tur nav vajadzīgs liels spēks, lai to panākt. Viņi jūt, zirgi jūt iekšējo sajūtu. Viņi jūt, ja cilvēks ir gatavs pateikt, kur ir mana iekšējā telpa, viņi varēs to sarunāt. Jo, padomājot, paši pastumt to 700 kilogramus nebūtu tik vienkārši, ja viņš nepiekāptos pats. Tā. Tātad līderība, pašapziņas attīstība un līderība. Neraugoties uz to, ka zirgs ir šķietam liels un spēcīgs dzīvnieks, viņi vienmēr meklē kādu, kas gatavs būt par bara vadoni. Un arī viens zirgs un viens cilvēks, tev citu ir bars. Un šajā gadījumā no līdera zirgs sagaida drošību un aizsardzību, skaidrs norādes un virzību, kur doties un ko darīt. Un te ļoti mēs arī varam redzēt nodarbībās vai zirgs, jo zirgs pēc savas būtības principā ir gatavs pakļauties. Jā, ir daži zirgi, kas tiešām ir ļoti, ļoti izteikti līderi un ērzeļi, piemēram, bet ar ērzeļiem šajās nodarbībās mēs nestrādājam, bet principā zirgi ir gatavi pakļauties, bet viņiem ir jājūt, ka cilvēks ir gatavs būt vadītājs. Ka cilvēks zinās, kā mēs konkrēti beigsim šo uzdevumu, uz kurieni mēs virzīsimies, kur ir mūsu izējas punkts, kur ir mūsu punkts, uz kuru mēs ejam. Un tajā brīdī zirgs ir gatavs paklausīt un sadarboties. Bet ja mēs to nezinām, ja cilvēks to nezin uz laukuma, un ja viņš šaubās iekšēji par savām prasmēm, pat ne prasmē, par savu varēšanu to izdarīt, zirgs uzņemsies vadību, un viņš vai nu aizies projām, vai
pastums malā, vai pārkāps ne tur, vai, vai apies riņķī kaut kādam šķērslītim, vai, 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 vai viņš izdarīs kaut ko citu. Jo viņš saka, nu, ja tu neesi tā, tad es zinu labāk. Jo no līdera ir atkarīgs tas, lai bars būtu drošībā. Un savvaļā tas ir ļoti svarīgi. Un tas ir svarīgi ne tikai savvaļā. Jo, kā es teicu, barā galvenā, galvenie ir divi ērzeles, kurš aizsargā baru, un ķēvi, kura skaidri pasaka, kur mēs dodamies, uz kurien dodamies, kādā tempā mēs dodamies, kur būs labākā zālē un kur būs visdrošāk. Bet viņa nav stiprākā. Un cilvēku uzdevums ir nodrošināt abas šīs lietas, un ja zirgs jutīs labu vadību, viņš sekos. Tā, un uzticēšanās galu galā, un uzticēšanās zirgi nemelo. Viņi dzīvo šeit un šobrīd. Viņi ir tādi, kādi viņi ir patiesi savās izpausmēs, viņi ir patiesi savā darbībā, un viņi nevaino nevienu, jo... Bieži cilvēks ir ievainots ar to, kad vienmēr ir bijis kritizēts, ir saņēmis kaut kādus rājienus, kritiku, kaut ko tu nedari tā, kaut kas nav tāds, vēl kaut kas. Bet zirgs ir ļoti, ļoti paties, un viņš reaģē tieši tā, kā viņš jūtās. Un tieši tas, tas patiesums ir tas, kas sniedz paļāvību un veidzina paļaušanos un uzticēšanos. Un... Un neskatoties uz to, ka viņš ir lielāks un ka viņš ir stiprāks, bet viņš pierāda, ka viņam var uzticēties. Un tad arī cilvēki, un te es redzu, arī ir bērni nākuši, kuri tā kā atved vecāks un saka, jā, tā kā viņa, man meitaņa, viņa nejūtās īsti drošā starp saviem vienaudžiem klasē. Viņa parasti tā kā jūtās atstumta mazlietiņa. Rādu vai tādu iemeslu dēļ, varbūt tur vienreiz viņa tiešām bija jaunāk, ja citi sāk iet skolā ar 7 gadu vecumu, tad viņa bija sākusi iet ar 6, viņa jūtās maziņāk un citi pārējie lielāki, jo tajā brīdī tā ir vēl liela diezgan gada starpība. Iemesli ir bijuši dažādi, un tā, ka tā meitenīte konkrētā, es atceros, viņa pastrādāja ar to zirdziņu, viņa dabūja un panāca un sarunāja. Ļoti vienkārši, re, kur mēs aizējam, tur pie pavadiņas aizējam, tur izdaram šo. Pēc kaut kādām pāris nodarbībām vecāks saka, jā, bet viņa arī īstenībā labprātāk tagad dodas uz skolu, un viņa tā kā man vairs nesaka, ka viņa tik ļoti apbižo. Un tas ir prieks. Un tas pats strādā arī ar lieliem ar pieaugušajiem cilvēkiem. Ja mēs saprotam, kad mēs varam sarunāt ar to lielo dzīvnieku, kurš mums uzticās, tad mēs arī varam iepanākt uzticēšanos paši sev pirmām kārtām. Un cilvēki atverās, un viņos pieaug spēja izveidot attiecības un lūgt palīdzību, ja tāda ir nepieciešama. Tā, es skatos, ka mums laiks iet uz beigām, un tad tā pavisam īsi droši vien kādos gadījumos, saskaņā ar līdzinājo pasaules prasa, kādos gadījumos sirgu asistēta mācīšanās, ar ko principā nodarbojos es, un sniedz vislabākos un visefektīvākos rezultātus. Tie var būt kaut kādi trauksmes gadījumi. Tas var būt komunikācijas problēmu risināšana, sevis apzināšanās, tas var būt arī šķiršanās, zaudējumi, posttraumatiskie simptomi. Tie var būt bērniem uzmanības deficīts vai hiperaktivitāte, tas var būt arī kaut kādas depresijas, grūtsirdības. Nomāktas gara stāvokļi, jo tajā brīdī, kad mēs esam kontaktā ar šo lielo dzīvnieku, nav laika dot man par kaut ko citu, jo mēs esam šeit un šobrīd, jo viņš to pieprasa. Ja mēs neesam kontaktā ar viņu, tad viņš ļoti, ļoti skaidri parādā, kas notiek un kad nebūs šitā, mēs nedarīsim. Vēl tā kā arī noslēgumā man gribētos vēlreiz teikt, kāpēc īstenībā zirgiem ļoti, ļoti tas labi strādā, jo ir arī terapijas ar suņiem, kur tiešām fantastiski arī rezultāti ar delfīniem, par kurām gan es zinu mazāk. Bet es laiku pa laikam es skatos un sekoju līdz Amerikā savvaļu zirgu tā kā aizstāvju grupām,
Un viņi saka, ka es bija lielākā dāvana, ko mēs varam mācīties no zirgiem, ir piemērs, kā viņi mīl. Un kad es sāku novērot bārus un viņu uzvedību, nespēju noticēt tam, kādas ir viņa emocionālās saitas. Tas ir tas, jo viņi tiešām dzīvo tajos baros, viņiem ir mammas, tēti, mammas, garlonais ēzeles, viņiem ir tantes un vēl citas, un viņas visi kopā pieskata mazos kumaļus, viņas visi kopā aizsargā baru. Tad, kad aiziet labākos medījuma laikos kāds no bara locekļiem, tas ir neticami, es esmu to redzējusi video, atnāk viss bars un atnāk kaimiņu bari, viņi viens pēc otru noiet garām, un viņi tiešām atradās no šī aizgājušā zirdziņa. Jā, tas ir tas, cik ļoti zirgi ir emocionāli un cik ļoti viņiem ir tās attiecības, nu, tādas cilvēku, varētu teikt, jā, cilvēciskas. Tālūk, un kā es arī pavisam īsi minēšu, šos ļoti labi arī strādā un ļoti labi šo var arī izmantot. Es tagad skatos, kurā slaidā es biju pieminējis arī komandu treniņos, jo šis ir sadarbība ar zirgiem un ir ļoti piemērot arī komandas treniņiem, un tā var ļoti viegli palīdzēt identificēt dažādas dalībnieku lomas komandā, veicina sadarbību, ļauj pamanīt ļaunus ceļus, kādā veidā mēs varētu kaut ko risināt, jo citreiz ir tā, ka mēs daram uzņēmumā darbā, kaut kur darba vietā, kaut kādās, nezinu, grupās, vienu laiku, visu laiku to un to un to un to, un tad atnāk šeit, un viņi mēģina darīt tā, kā viņi ir pieraduši darīt, bet neizdodās. Un tajā brīdī, kad neizdodās, iestājās tāds kā strupceļš. Bet tas ir ļoti labi, jo tas nozīmē, ka kaut kam ir jāsakot tālāk. Un vienmēr pēc šī strupceļa būs kaut kādas citas idejas. Un tas ļoti palīdz komandām attīstīt un saprast, ka īstenībā var rīkoties dažādi, var rīkoties pilnīgi citādāk, ne tā, kā viņi bija gaidījuši. Jo šeit ir šis lielais līdzdarbonis zirgs, kurš parāda, ka nē. Tas, kā jūs to darat, un ja jūs zinat, ka jūs darat tā, bet es neesmu tajā bijis, un es to neesmu redzējis, un es nezinu, ka tā. Es daru šitā, un jums ir jāsāk domāt, kā darīt savādāk. Un ļoti labi tas paaugstina gan saskarsmes efektivitātes, veicinam citas ideju jaunu veidošanos, intensīvu mijiedarbību, veicina vienam ar otru, pārsvītro stiprās puses, pārļauj pārvarēt dažādus izaicinājumus, bailes, un galu galā stiprina komandas garu, un savstarpēju uzticību viens otram. Tā, es skatos arī, jā, šī ir divi jautājumi, kur var trīs jautājumi, es atvainos, kur šādu zirgu terapiju var izbaudīt? Zirgu terapiju vai mācīšanos kopā ar zirgiem var izbaudīt tepat pie Rīgā, sazinoties ar mani. Tas atrodas, Stalis atrodas netālu no Kalngales, jeb Cernikavas. Kas kuram ir labāk zināms. Vai tas dar arī bērniem? Jā, tas pilnīgi noteikti dar arī bērniem. Tas dar pilnīgi visos vecumos. Tas dar gan pieaugušajiem, tas dar arī ļoti, ļoti labi bērniem. Jo, kā jau es te minēju, vienu piemēru ar bērniem, tas ļauj bērnam arī. Katrā gadījumā mēs piemeklējam atbilstošu zirgu, vai tas pēc vajadzībām, vai tas ir pieaugušam, vai tas ir bērnam. Var izmantot vienus un tos pašus, protams, bērnam dosim daudz mierīgāku, lēnīgāku, pieaugušam var dot arī mazliet tādu, varbūt, aktīvāku, bet katrā ziņā zirgi ir speciāli apmācīti un zirgi ir labdabīgi. Bet, kā jau es arī minēju, cilvēks var izsaukt dažādas emocionālas reakcijas. Trešais jautājums ir, vai pēc notarbības tiek analizēt cilvēku uzvedību un tiek pateikts, kas ir problemātiskās lietas. Man personīgi ļoti patīk, bet, protams, saskaņojot un tikai un vienīgi ar konkrētā cilvēka piekrišanu, man personīgi patīk šīs notarbības nofilmēt video, kuras ja vēlās es arī pēc tam iedodu, aizsūtu pašam apskatīties, nekur neizmantoju, protams, viņus nekādā citā veidā.
kur ļoti, ļoti uzskatāmi var redzēt to savu uzvedības paternu no malas. Un ļoti bieži ir tā, ka arī es tikai īsti vēl pastāstīju vienu piemēru, atnāk mamma ar meitu, un viņa saka, es esmu un tiešām pozitīva sieviete, forša ģimenītē, un viņa saka, jā, es ļauju, meitai laikam bija gadi apmēram 12, 13, viņa saka, nē, es meitai pašā ļauju domāt, un es ļauju viņai darboties, un es viņu neierobežo. Un sākās nodarbība, un viņām ir jāizpild atkal konkrēts kaut kāds uzdevums kopā abām divām, protams, komandāra zirgu. Un ko es redzu? Es redzu to, kad pamma paņem zirgu, un mamma saka tā, un vienkārši bez uzdevums bija bez sarunāšanās. Mamma paņem zirgu, mamma zirgu ved, kur viņa grib, un meitai atliek tikai sekot. Tad, kad es šo parādīju, un mamma tā maigi, ļoti viegli maigi, bet meitu tā, Pastum mazliet maliņā, bet tā ar mīlestību, ar mīļumu, nevis ar dosmām naidu vai kaut kā, ko tu te maisies, tu neko nemāk, bet mīļu. Un tad, kad es viņiem parādu, viņām parādu šo te no malas, meita, protams, dosmīgi, mamma, es jau tev teicu, mamma saka, un es tiešām tā daru, un es nebūtu sev, nebūtu noticējusi, kamēr es šo visu neredzēju, kamēr es neredzu to no malas. Jā, mēs pēc nodarbībām arī analizējam uzvedību, un cilvēks pats ierauga, man pat nav jāsaka. Vai var būt tā, ka no zirgiem ir bēs un ar terapijas palīdzību tās ir pārvarētas? Jā, tā noteikti var būt, jo var būt gadījumi, un tā ir arī bijis, kad ir bijusi kaut kāda iepriekšēja pieredze jājot vai kaut kur nokrītot no kāda zirga sen apakaļ, vai vienkārši bērnībā ir bijis liels zirgs, kurš, nezinu, ir kāpts mugurā, ir nokritis, vai ir vienkārši kā bērnam ir bijusi bail no zirgiem un pēc tam vairāk. Nav bijis vispār nekāda saskarsme, un jā, var tās pārvarēt, jo tad attiecīgi mēs nedaram nekādus izaicinošos uzdevumus, tā ir vienkārši kopā būšana, tā ir vienkārši pastaiga, tas ir vienkārši kaut kāds sākumā, kaut kāds pavisam ļoti kā tādas mierīgas, vienkāršas lietas, kuras iedod to sajūtu, kad īstenībā tas nekas, ka viņš ir liels, bet rekā es varu viņu gan paglaudīt, gan notīrīt, sasukāt krēpes. Mēs varam vienkārši pie pavadiņas aiziet pastaigāties, un viņš man saka, un mēs ejam kopā, un viņš liels, bet mēs ejam abi divi, visi trīs, vai vēl vairāk kā kuro reiz. Jā. Ja vairāk nav jautājumi, tad... Paldies jums šodien. Jā, jums ir interesē par nodarbībām ar zirgu. Priecāšos, droši varat atrast mani, Dace Kačkāna varat atrast mani droši vien Facebookā, varat arī atrast kontaktus no dzīvības koku noteikti varat dabūt. Un liels paldies jums par šodienu, lai augstu dienas turpinājums.